Degumnieku aviācijas svētku aizsākumi meklējami 2011. Gadā. Toreiz tas tika organizēts kā privāts aviācijas pasākums. Tā kā šis notikums piesaistīja lielu pagasta iedzīvotāju uzmanību, kopš 2012. Gada tiek rīkots publisks aviācijas pasākums Degumnieku lidlaukā. Pie mums ir tāds neliels lidlauks, kuru mēs cenšamies nevis aizlaist postā, bet saglabāt un attīstīt. Šogad es tā esmu priecīgs ļoti un dikti. Pilnīgi tā legāli šie pasākumi noteikti 4. Gadu, bet vispār 5. Gadu. Un es esmu priecīgs par to, kad šo 5 gadu laikā šodien esam trāpījuši tik tiešām tādā dienā, kad mums pirmo dienu ir globāli labvēlīgi laika apstākļi šādu pasākumu rīkošanai. Cilvēki ir pozitīvi, cilvēki ir daudz, esam ļoti apmierināti un domājam, ka arī mūsu apmeklētāji nebūs vīlušies, jo salīdzinoši ar visiem iepriekšējiem pasākumiem arī piedāvātā programma tīri no aviācijas līnijas šogad ir vispilnīgākā. Šogad atšķirībā no citiem gadiem ir atlidojuši ļoti daudz dažādu lidaparātu, sākot no bruņoto spēku, lielāka helikoptera Mi-17 un robežsargu helikoptera, kā arī mazajām lidmašīnām. Šeit mums aiz muguras ir motoplanieri. Ir arī autožīzes, ir motoparaplāni, paraplāni, ir ultravieglās lidmašīnas un arī normālās kategorijas lidmašīnas. Tā gan arī pilns spektrs, kas Latvijā ir pieejams. Šogad aviācijas svētkos piedalījās vairāk nekā 20 lidaparāti, to skaitā arī Nacionālo bruņoto spēku glābšanas helikopters Mi-17. Visiem interesantiem bija iespēja gan apskatīt, kāds tas izskatās no iekšpuses, gan arī vērot glābšanas paraugdemonstrējumu. Notiek lidaparāta apskates uz peronu. 10. Mums atlidoja NBS Mi-17, par kuru, protams, ir vislielākā interese un skatītāju un iekāpt iekšā gribētāju rindas nebeidzās. Un paldies Nacionālajiem bruņoto spēku kareiviem, kuri piekrita mums pa 40 minūtēm pagarināt lidaparāta apskati. Bet mums arī nedaudz nobīdīsies šodien laika programma, bet par to mēs esam priecīgi, nevis bēdīgi šoreiz. Laika gaitā attīstoties gan aviācijas svētkiem, gan Degumnieku lidlauka atpazīstamībai, šeit plānots atvērt ikdienā darbojošos lidlauku. Šis pasākums tiek rīkots, lai popularizētu mazo aviāciju, lai pasaulē mēģinātu parādīt, ka šeit ir tāda vieta, Degumnieku lidlauks, pastāstītu lidotājiem par mūsu perspektīvajiem plāniem, par to, ko mēs šeit esam ieplānojuši un esam pārliecināti, kad sasniegsim, lai viņi stāsta saviem kolēģiem. Un pārskatāmā laika periodā es ceru, ka mums nevis ceru, bet jau zinu, ka šeit mums būs stacionāra ikdienā darbojošās nevis lidosta, bet lidlauks. Un attīstīsim avio turismu, vedīsim cilvēkus uz mūsu mitrājiem, uz mūsu plāniem, rādīsim mūsu dabas skaistumu.